Ar Kurzemes čempionātu Tukuma novada Irlavas pagastā noslēgušās šā gada reģionālās sacensības nacionālajā suņu daudzcīņā. Un tas ir viens no senākajiem suņu sporta veidiem, sākotnēji izmantots dienas suņu apmācībai, bet tagad galvenais uzdevums pievērst jauniešu aktīvam dzīvesveidam un kopā ar četrkājienu no draugu apgūt jaunas zināšanas, stāsta Zemgales televīzija. Suņu nacionālā daudzcīņa ir sporta veids, kurā abiem partneriem, sunim un saimniekam, vajag gan fizisku grūdījumu, gan savstarpēju saskaņu. Sacensības notiek trīs posmos – suņa piesaukšanā, kopējā šķēršļu pārvarēšanā un improvizētā noziedznieka aizturēšanā. Atjaunotās Latvijas laikiem tas šis ir visvecākais sporta veids. Ja, un vienīgais sporta veids, kas tiek redzēt organizēts stadionā. Suņa darbība mēs uzreiz ļoti labi redzam, jūs jau ja, no tālienes, kā saka, redzējāt. Ja. Un to kļūdas, kādas ir veiksmes, neveiksmes un tā tālāk. Tā kā kas ir raksturīgākās kļūdas šādās sacensībās? Vadība, dzīvnieku vadība, kontrolēšana. Sākotnēji daudz cīņu izmantoja dienestu suņu apmācībām, bet pakāpeniski tas kļuva par sporta veidu ikvienam, kurš vēlas gudru un apmācītu suni. Kurzemes čempionātā jauno suņu kategorijā Elīna no Rīgas ir jaunākā suņa saimniece. Mazais Šeltī jau ir vairāku agilitīs sacensību uzvarētājs, bet daudz cīņai pievērsušies nesen. Labi, tikai ļoti karsts un mēdz būt, ka suņi kļūdās, un arī viņš šodien vienā šķērslī kļūdījās. Citādi ļoti labi. Katru dienu trenējieties? Nē, trīsreiz nedēļā. Sacensībās var piedalīties jebkuras šķirnes suņi, bet noteikumi un kritēriji visiem ir vienādi. Tieši tāpēc Taņa nolēmusi pārbaudīt savu bezšķirnes mīluļu bases spējas. Man bija tāda ideja, ka Dvarņaška nav pavisam, nu, galīgi viņa nav sliktāka par sugas suņiem, un es gribēju parādīt, ka krancis var strādāt pat arī labāk, ja pareizi audzināt. Cenšos pareizi audzināt suni. Un, lai gan šoreiz līdz izcilībai mazliet pietrūka, pirmajā etapā otrā vieta kodam nopelnīt. Šā gada reģionālie čempionāti ar sacensībām Irlavā ir noslēgušies, bet kurš būs šā gada Latvijas čempions, tiks noskaidrots 1. Oktobrī Smiltenē. Sandra Lietāna, Andrs Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.